Turpinājumā nospēlēsim vienu dziesmu, kas ir, atzīšos, mana vismīļākā tava dziesma, Hari. Un, kad es biju maziņš puika, es klausījos to dziesmu un sapņoju, ka es kādreiz varētu šitā maukt, kā Aleks. Un šodien man ir fantastiski iespēja šo dziesmu nodziedāt par godu tev un jums visiem. Nu, paldies. Šis dziesma saucās Pēdējā pietura. Man bezgan mūsu pēc.
Paldies, Nore, atņem sapnis piepildīt.